ka jūs taisat teist, jūs jau arī nevarat gaidīt uz kaut ko piebēdz klāt. Nu viss. Un tagad cik ilgi jāgaida? Tagad es kaut kādu stundu, 10 man būs. Zīvi kūpināšana ir diriģenta Ulda Kokara sena aizraušanās. Pārvietojamo kūpinātavu viņš izgudroja un patentēja pirms tei 30 gadiem. Tas kūpinātavs jau cilvēki dievu zīmes izsādi sataisījuši. Es šādu uztaisīju savām vajadzībām. Ja tu esi to produktu kopā audzis, tad to viņi, protams, lieto. Šis pasākuma cikls ceturtdiena zīvu diena ir veltījums muzeja 35 gadu jubilejai, kā arī atgādinājums par padomju laikiem, kad muzejs tika dibināts, jo visās padomju savienības ēdināšanas iestādēs ceturtdiena bija zīvu diena. Mēs vienkārši atzīminam bišķiņ to nosaukumu, jo šo muzeju ir dibinājuši padomju laika kolhoza uzvara darbinieki. Jā, tas ir viņu lolojums. Un mēs patiesībā muzejas esam tie, kas brīvdabas muzejas tieši, kas popularizējam Jūrmalas senāko iedzīvotāju pamatnodarbi. Tā bija zvejniecība. Sievietes vispār tā dara? Jā, mums vēl jā, kāda ir sievietes kupiņa. Tā neapšaubām ir svarīga kultūras sastāvdaļa, kas reizēm cilvēkiem varbūt ir pat tā pirmā saskare vai tā, kas ļoti spilgti paliek atmiņā. Es ļoti gribu zīves pagaršot, jo es nekad tādu ēdienu gatavošanas pieeju neesmu redzējusi. Kāds ir labs paēdis? Jā. Lūdzu, vai zīviņu būs iesīves nogaršot? Nu, tā, jūs domājat, ka es tikai rādu, kā es to daru? Jā. Bet to var nopirkt vai nu kā? Tikai nogaršot. Pilnīgi noteikti ēdienu gatavošana ir kultūra. Par to pārliecinājāmies arī mēs, Liena Laviņa, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.